Vilis Lācis, Putenī. Līdz pašai mežmalai klajums bija ietīts baltā virpuļojošā, drūmi šalcošā sniega mākonī. Ziemeļaustrumu vējš, asiem, saraustītiem brāzieniem dzenāja irdino sniegu pāri pļavai un zemajiem upmales līčiem. Kur bija izcilnis, krūms vai celms, sniega straumi aizķērās, sāka it kā mutuļot. Dažos mirkļos izauga kupenas un mazi kalni. Līdz tik uz upei stiepās ceļš, pieputināts, izliecies pāri apkārtnē, kā izkāmējuša dzīvnieka mugurkauls. Gadus astoņus vecs puisēns gāja pa ceļu. Ļoti lēnām viņš tika uz priekšu. Vējš pūta taisni pretīm, ass un dzēlīgs. Katrs solis zēnam bija jāizcīna smagā piepūlē. Kā pātagas sniega šaltis sitās sejā, salipa acīs, neatvairāmas un uzmācīgas, līdais drēbēm. Sniega sakapāta, zēna seja bija sarkana un mitra. Tievās rokas, garākas par pērnā mētelīša svārku aprocēm, bija līdz pus elkoņiem kailas. Brīžiem zēns pagriezās ar muguru pret vēju un atmuguriski kāpās uz priekšu. Putiņa vērpetes viņam piesvieda pilnu apkakli ar sniegu. Matos uz pakauša saķepa dzestri i ledaini kamoli. Zēns nodribinājās, pūlēs iebāst nosalušās rokas sānu kabatās. Vienu varēja, ar otru vajadzēja turēt skolas somu. Tad viņš tās sildīja pārmaiņus. Sīkiem soļiem zēns brida pa kupenām un ik pēc brītiņa apstājās, ieklausījās vēja gaudošanā. Nebrauc vēl, vai šodien nebūs? Un atkal viņš brida tālāk, atkal apstājās, klausījās un skatījās atpakaļ. Bet klajums bija balts un necauredzams, kā zemē noslīdējis mākonis. Lūk, kupīca, tikai pats galiņš ārā no kupenas. Katru rītu šai vietā mazais lindiņu rūdis bija uzgaidījis, kamēr kaimiņu saimnieks Bringa panāca viņu ar pajūgu, vezdams savus un brāļa bērnus uz skolu. Bringa tad katreiz apturēja zirgu un teica, kāp tu ar ragavās, mazo sienāzi? Cik tādam knislim svara, zirgs jau nemanīs. Pie kupīcas zēns apstājās un sāka gaidīt. Kājas iestiga sniegā, bet uz muguras krājās balta pūkaina sega. Kreisās kājas lielais pirks ciesūrstējās. Sala. It kā dzestras skudras tekāja pa muguru. Kāpēc Bringa šorīt tik vēlu? Zēns domāja, aizvien dziļāk ieraugdams galvu mētelīšu apkaklē. Pēdīgi kaut kur aiz sniega virpuļiem atskanēja zvārgulis un uz ceļa iznira tumša zirga stāvs. Zēns pagāja pretī, līdz ceļmalai un gaidot apstājās. Aitādas apkakli par ausaini uzsitis, Bringa sēdēja ragavu priekšgalā ar savu plato muguru segdams vējam četrus bērnus. Tie kopā saspiedušies raudzījās laukā pa lakatu uz kažoku spraugām. Bringa paskatījās sāņus uz sīko zēna augumu ceļmalā. Sarkanā vientiesīgā sēņa priecīgi smaidīja pretīm. Saimnieks parāva grožus un iezvēla zirgam ar pātagas kātu. Kusties ātrāk, vecais! Zirgs salēcās un rāvās uz priekšu. Ragavu kurvis gan drīz skāra zēna stilbus. Rūdis satrūcies, atlēca sānis, vēl dziļāk iestikdams kupenā, un izbrīnījies noskatījās pakaļ ātri aiztraucošam pajūgam. Papu, tas ir lindiņu rūdis! Bringas dēlēns aizskāra tēva muguru. Āre, kur stāv ceļamalā? Jā, es zinu! Tēvs atrauca un vēlreiz uzsita zirgam. Onkulīt, paņem mani līdz! Nevarīgā bērna balss izdzisa vētras kaucienos. Onkulīt, kāpēc? Tu neņem! Pajūgs nozuda, mirkli vēlāk sniegs dzēsa ragavu pēdas. Putenis trako tālāk. Nu vairs nevar atšķirt, kur debesis, kur zemi.
Sīks bērna augums cīnās uz priekšu, bez ceļa, bez nojautas par to, kur ir ceļš. Vētra gaudo zēna ausīs. Viņš veļas kā kamols no kupenas kupenā, brien iestieg līdz vidum. Baltais mākonis draudīgi šalko viņam pāri, kā naidīga milzu putna spārni. Bērna prāts ir samulsis. Viņš trauc piecelties kājās, sper dažus soļus, atkal stiek sniegā. Skatās visapkārt, nav vairs ceļa. Upes līkumi aizlocījušies tālu aiz baltās tumsas. Viņš domā par skolu. Šorīt nokavēs pirmo stundu. Skolotājs ierakstīs piezīmi uzdevumu burtnīcā. Atstās pēc stundām. Un tad uzreiz viņš sajūt sevi pamestu vienu. Cauri vēja gaudām vis sīkas nevarīgas bērna raudas. Viss klājums svaid līdz tālajai mežmalai. Sniega migla brāš pāri pļavai un līčiem. Krājas ap mazo cilvēku. Viņam pāri izaug kupena. Bērns vairs neraud, bet vēji virpuļo viņu un sniega kopa izvēršas par paugru. Pievakarē noklust vējš un no mākoņu aizsegas izslīd nosarkušā saule. Debesis ir svina zilgana. Pie skolas bringas meitene, izkāpusi no ragavām, prasa savam tēvam. Kāpēc tu, papu, neņēmi rūdi ragavās? Bringa izpurina piesnigušo zirgu segu un īdzīgi atņurt. Lai Lindiņš pats gādā par saviem knēveļiem. Tas jau mums tagad tas lielais buntaunieks. Pagasta vēlēšanās nebalsoja par manu sarakstu, bet par tiem gnīdām un būdeļniekiem. Tas tik vēl trūka, ka iešu vizināt viņa bērnus. Vai es vainīgs, ka viņam nav zirga? Meiteni samulsusi paskatās savā tēvā un neko vairs nejautāja.